manuprāt, tas ir nacionālās pašapziņas apliecinājums. Mēs beidzot esam nobrieduši 20 gadu garumā līdz savai kultūras telpē. Biblioteka kā nacionālā intelekta centrs un krātuva, kā svētība, mūsu nacionālā pašapziņa. Es nacionālā pašapziņa uzsveru apzināt vairāk kārtību, jo, manuprāt, man ir cerība ne arī pārliecība, ka šī ir tikai pirmā celta, kultūras celta, nacionāla mēroga kultūras celta. Bet viņai sakos arī pārējās. Tās, ko mēs tik ilgi gaidām, tās, pēc kurām mēs lūgojamies. To es arī visiem novēlu, lai mēs visi to piedzīvojam. Godātais ministra prezidentkungs, cienītā kultūras ministre, ministres un ministri, šeit visi klātesošie, un visprotams, augstgodātais Birkertkungs un augstgodātais Vilkakungs. Un visi celtnieki. Es gribu vispirms teikt paldies par to, ka šodien spārsvētki mūsu kultūras celtnei ir realitāte. Ir ilgs ceļš iets, bet svarīgi, ka mēs nekad neesam apstājušies. Un katrs ir atbalstījis šo ideju, katrs ir ieguldījis daļu no savām idejām, no savu darbu. Tas ir tikai sākums. Vēlreiz visiem paldies, bet es gribu atgādināt, tomēr būvnieki to ļoti labi zina. Spārsvētki ir tāda īpaša tradīcija, un arī vainagam, celtnes augstākajā punktā ir sava nozīme. Jūs visi gribat paskatīties, cik dāsni ir saimnieki. Un mēs visi zinām šo tradīciju. Un es gribētu novēlēt, lai saimnieki būtu dāsni pret jums, celtnieki, lai saimnieki būtu dāsni pret tiem, kas strādā šajā bibliotekā, kas lasīs šajā bibliotekā. Un lai saimnieki būtu dāsni arī pret nākošajām kultūras celtnēm, kas vēl tikai taps. Un lai nekad neparādītos vainaga vietā ne zābaki, ne celtnieku bikses. Lai mums visiem izdodās!